Hei jau, dārgie draugi, vēlējos pareklamēt YouTube kanālu Slim Ads Gaming. Šis atraktīvais čals vārdā Edijs filmē tiešām interesantas un skatāmas tiešraides. Tai skaitā GTA 5, Tom Clancy Division, NBA 2K un vēl daudzas interesantas spēles. Tāpēc apskatieties viņa kanālu, iečekujiet katru no viņa videoklipiem un, protams, spiešiet pogu abonēt. Es to daru un iesaku to darīt arī jums. Links būs aprakstā. Hei jau, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV un jaunā GTA 5 epizodē. Nu ko, ir klāt jaunā GTA 5 epizode un, kā jūs redzat, Maikls ierodās pie Trevoru uz mājām un pavada tur visu nakti. Tā, un pie viņa ienāk kaut kāds šitas ten Trevoru draudziņš laikam. He's not that bad, really. Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive side. Oh, yes, he's very sensitive. And he gets his feelings hurt. He's okay. So what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker. Living out here away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete. Living off old glories. You used to be able to manage heat. And now you're worried if your loafers are getting scuffed. Cerams, ka šī misija būs interesanta, es tiešām to ceru, jo pagaišais bija heists un tas bija kaut kas. Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. No, man patīk tas plakāts, kas ir pie sienas. Train is coming through. What monthly train? The monthly train. Where have you two been? O, lūdzu, un te arī Trevors ar savu bumbulī. Paskaties. Apsaimnieko Trevoriņ. No, kas te notiksies tagad? Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Oh, yeah. Back in town, baby! Čau, vienkārši iznes ārā! No! Man, we've talked about this hygiene thing before. Invite you into my home, this is how you repay me? It's like living with a fucking scum. Aiziet! Nu ko sākam? Tā, kas es būšu ar Trevoru, ja? Meet me under Rat and Cat. Tā, man jākāp uz mocs? Nu, davai! Nu, vsio, davai, es braucu, tu, Maikls, seko man, bet es nezinu, vai arī ko tu tur dari, nezinu, nav ne mazākās jausmas. Nu, ko, mēs esam uz ceļa. Oh, ej, tu pavācies malā, paskaties. Viņš tu, man liekas, kaut ko man rādīja, man liekas, ka vidējo pirkstī. That's about the size of it. Make it a fast boat. Nu, ko, let's go. Tā, pusotas kilometrs līdz norādītajai vietai. Sometimes. This is a high-value courier service run by Meriwether. Oh, Meriwether? Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train. It's goods too valuable to insure for air travel trade. Gold. Sometimes gold, sometimes our work. Es sāku kaut ko saprast. Man jātiek uz to vilcienu ir augšā. Oh, my God. Nopietni. Stop that train! Aiziet! Ej, tu nos, paskatās, tu ties, man ir kaut kā jāpieķerās viņam, klāt? Okay, I'll pick him up when I'm back in the trailer. Back in the trailer? Where are you? We got work to do. Ej, paga. Yeah, I know. Man laikam ir jāuzas param. Wow, getting changed, what GG! Oj, novēlos no moči, doj, celes, vien! Nu, ātrāk, taču nav kusties, nu! Davai, vēl nekas nav zaudēts, kā saka. Nu, taču ātrāk brauc, tas te krosinieks neko nebrauc, davai! Mums kaut kādā veidā jātiek ir augšā. Aiziet, pamienāsim pa šeit. Pa šo krauju. Nu, davai! Lēdzam! Ir! Yes, sir! Labi, esam tikuši uz vilciena. Uzmanīgi! Ovi! Ej tu nos! Mēs braucam vienkārši ar krosinieku pat!
Pa Vilce, kur jūs esat to redzējuši? Nāks, tikai Trevors nolec no maci uzlec, paskatījies uz Vilcien pats. Oh my god, kas notiek šajā epizodē? Tā, nu ko, kas tagad tur notiksies? Čalas iesies, ies turman! Oh my god, tā! There's a new conductor on this train! Aiziet, mums tagad ir jāpārbaudis uz Vilcien, laikam. Sure, just caught a fish. Let me know when you need me. Got it? Eat it? Be under that fucking bridge. When we go back to the station, old Meriwether's gonna be on to us. Šitas čals ir atrubījies vienkārši. Ew, bet šitas čas heists mūsējies notikās. Šeit mēs aizbēgām, man liekas. Ot, pa vienu no šitām te ieejām. Ot, pa šeit, man liekas, mēs aizbēgām. Pagājušajā heistā jūs atceraties. Un reku bija, tur bija tā banka, laikam, kaut kur netālu. Nu, kaut kur man tāķiet. Tā, nu ko? O! Tā, mēs tagad laikam teleportējamies. Tā, un teleportējamies uz... O, uz Maiklu! Paskatieties, un Maikls tikmēr... O, jā! Tā! O, te mēs varam visādas ieročas paņemt. Aiziet! Re, kur braucam palīgā vienkārši Trevoram. I'm living the life, my friend. Davai. Enjoy it now. Whoa, paskatieties augšā. Reku Vilci. Whoa, are you kidding me? Vilci sadūrā savā starpā Trevors vienkārši iela tupē. Nopietni. Ej tu nos. Tā, kas man tagad jādara? Aha, okei, sapratu. Tā, nu ko jāuzmet tur, jā? Now, if I was a speed freak... Boom! Atvaram maļā vienkārši, paskatīties. Ah, let's get rich, Mikey! I'll be as quick as I can be. Un tagad esmu Trevorā. Pagaid, man liekas, ka man ir jānomaina ierocis. Tā, paņemsim minigun. Reku jau nāk čaļi. Nu ko, atkal līdza, baby! Aiziet tā, ka vienkārši viņš šarīt. O, minigaso, tas ir! O, jā! Nu ko, vēl vien paņemsim. Aiziet! O, nois! Nu ko, jūs arī noteikti gribat. No kurienes man tur šāj? Heli! Ar Heli šiem arī mēs tiekam šādā veidā garām. Oh my god, asistīt! Oh, nu uzlaižam gaisā! Oh, vēl viens klik! Nav nekāds problēmas, čaļ, nav nekāds problēmas! Oh, boom! Ejo! Man tā šķiet, ka tur snaiper mums uzbruk. Jā, snaiperīši! Aiziet viens garā. No, davai, vāciņ, no... Kur vēl tieši? Aha, mazulīts. Nā, neintralizēts. No kuriens? Ā, no augšiņas. No, davai! No more sniper, so you can no more sniper. As soon as... Paga, man ir rekur helikopters. You find something! No! Shooting in now! Oh, Charles, vienkārši izlēs ārā! Oh, GG! Ejo, rekur divi ar izpletņiem laižās. You're beating off in there, move it! I ain't found nothing good yet! Nu, davai, Čali, nāčur. Ai, nu kas ir? Rončup, nā! Ejo, nu beidz! Ir neintralizēts. Ejo, nu viss, esam ūdrīt. Labi! Visi apakti, visi ir iznīcināti. Ejo, nu davai peltam pie Maiklu. Get in, let's go! Davai, get in, kāpjam jau, vecīt, kāpjam. Down river! Davai, Maiklu, brauc projām.
Aiziet, paskatīties! Tas vēl nav viss! Paskatīties, tas vēl nav viss! Rekur, mazulīši no aizmugures! Nature, you're right, it's a beautiful! Nu ko, mēs viņus vienkārši paņemsim un vienkārši apvalēsim, paskatīties ar palēliņus manā. Labi. Nu nāciet mazlīši. Labi. There's nothing natural about this. Hey, rekur vēl džipiņš ir, jā? Get these boats off of us! No. Get him off of us! Davai! Hey, good thing you changed clothes! You couldn't have done this without that beard investing! Hey, T! Check the clothes! Wow! Mēs pa tūpi vienkārši laižam tagad tādu trakie! Oh, Heli! We got a buzzard on our tail! Wow! Heli's gunfire! You feeling alive? Juice pumping through your glands? My glands are just fine. Without the crashing trains, exploding helicopters, boom! Get out of my way! Skaisti! Nu ko, viss? Doties man vēl, es gribu vēl! Come on! We need to get on land. Labi, nu ko, visi apalēti? Ej tu dos, skaisti! Ej, šitā epizode man patīk. Man patīk, es ceru, ka arī jums patīk, kad arī jūs izbaudījāt spriedzi. Vienkārši, fantastiski, vienkārši. Tā, nu ko, tagad vēl kur laižamies? Ā, reku jau zeltanais punktums kartītē. Have been since we put you in the ground. That I couldn't access because you blew the identity. You know, there was nothing for Brad's defense. Run organized. No, davai, mēģināsim tieši ar laiku paties. Nu, gandrīz aizlecām līdz mašīnām. Nu, davai, kā pārā. Davai, lec ārā, skrienam. Tā, no. Kas tagad notiksies? Independent spirit. Ej! Hey, before you go, show me the loot. Pareizi, parādu koferī. Statuiņa. Es jau biju domājis, ka tur būs naudiņa. Nu, bet tā statuja varētu izskatīties, ka kaut kam ir vajadzīga un varētu par to dabūt labu naudu. Not your call to make. No, your job. Pazies, ar divu sāk cīnīties, plītās. Par to, kurām būs koferīs. Trevors, paskatīties, ar viņu nav nekādu joku. What? Union depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal. That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? A couple kids pulling jobs. Michael's kaut ko spiež. Spiež Trevoram uz jūtām. But hey, you and me together again. With Lester and Franklin on board. Yeah, Franklin's gonna double tap again to show Kofri. This ain't no dream no more. You keep the case. Fuck you. Okay, all right. Paskatieties. Padevās Trevors. Trevors redzdamas nav tik brutāls veids. Var uzspiest uz vajadzīgajām vietām un viss tiks kārtībā izdarīt. Michaels redz pazīst, zin šīs Trevora vājās vietas. Inch of the way, all right? And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. Yeah, Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh? No. Всё. The big one! Aiziet. Nu viss. Paskatieties, mums atstāja šo mašīnu. Nu davai, braucam pakaļ, ko tad mēs? Būsim sliktāk, aiziet, nekur Michaels neaizbēgs. Un Mission Pass! Nu ko, dārgie draugi, liels paldies, ka noskatījāties šo epizodi!
Un tiksimies jau jaunajā GTA 5 misijā. Lai jums veicās, uz redzēšanos. Tā, Istanbula pret Allah. Allah, Allah, es pielūdzu tevi. Labi, tā, noteikti mazāk, noteikti Istanbula būs savākus vairāk. Tā, labi, yes, sir. Allah pret Family Guy, nu nezinu, kas tā. Ja! Viens punkts! Skaisti!